10 sekundes. Prātīgi, tāpat kā trešo. Jā. Viņš 30, labais 6 uz roteri no kreisās. Labais 6 roteris no kreisās. Kreisais 4 lejā. 10 kreisais 4. Labais 4 augšā bīstami uz kreiso 2 šaurs uz kreiso 4. Šaurs uz kreiso 4. Lēnām, lēnām. Jā. 30 tramplīns 10 roteris no kreisās. Tagad ir šaķera. 40 labais 3. Uz kreiso 3 augšā. Uz labo 4 bīstami. Uz labo 4 bīstami. Kreisais 5. Bet kreisais 5 un kreisais kaut kāds divnieks. Kreisais 5. Šis būs kreisais 5. 20 kreisais 4. Uz kreiso 4. Jā. 30. Bīstami kreisais 4 šaurs. Aha. Uz labais 3. Labais 3. Aha. 20. Labais 4. Bīstami koks ārmalā. 10. Labais 5 augšā. 50. Labais 3. Labais 3. Tramplīns. Uz kreiso 4 plus, 70 labais 4 ļoti garš. Lūk, dirītā. Nav, nebūs. Labais 4 ļoti garš. Labais 3 bīstami tramplīnā. Kreisais 3 plus garš. 30, labais 4 uz labo 3 plus. Labais 4 uz labo 3 plus. 10 kreisais 4. 30 kreisais 4. 10 finišā. Labais 5. 30 tramplīns 50 bremzē. Okay.